Būtu taču daudz vienkāršāk, ja mēs visi būtu latvieši vienā pusē un tie otri, ja, lai kas tie arī būtu otrā pusē. Šausmīgi vienkārši to nosaukt par brīvības cīņām vai tur neatkarības kāru vai nu, vienalga, bet šādā situācijā, kurš bija pareizais, kurš bija nepareizais, kurš ar it kā labiem mērķiem veidoja tieši pretēji sliktas lietas, lai gan bija pārliecināts, ka dara labas lietas. Un tā ir laikam tā cilvēciskā būtība. Esmu sašaurinājis izvēli uz jau sagatavotiem cilvēkiem. Pagājušās nedēļas nogalē uz Sibīriju deportēti. Vairāk kā 40 tūkstoši mūsu tautiešu. Lai viņus izvestu, komunistiem bija nepieciešami 30 ešeloni. Šeit neviens neko. Jocīgi, laikam, skan arī tādas kaut kādas cilvēciskas sāpes, nezinu, ka tik ļoti netaisnīgi, tik ļoti neviennozīmīgi šie periodi ir. Īstais karš tikai tagad sākas.